Ar atvērto durvju dienām Latvijas pilīs un muižā sākusies Baltijas mēroga akcija, kas mudina turistus līdz septembra vidum apmeklēt vairāk nekā 130 vēsturiskas ēkas Latvijā, Igaunijā un Lietuvā. Šajā akcijā piedalās arī Latgales retro spēkratu entuziasti, lai iepazīstinātu citus ar vismaz 30 gadus vecām automašīnām un motocikliem. Par pirmo tikšanās vietu bija izvēlēta Lūznavas muiža. Senie auto un moto mums ir kā Lego, uzsver Latgales retro spēkratu entuziasti, kas pulcējas stāvlaukumā blakus Rēzeknes pilsētai. Viņu mērķis šajā sezonā ir kopā startēt Baltijas piļu un muižu apceļošanas akcijā un kā pirmā apstāšanās vieta izvēlēta Lūznavas muiža. Akcijā piedalās tie, kuru braucamrīki ir vecāki par 30 gadiem, sākot ar motocikliem Iž un Java līdz pat limuzīnam Jāņu nakts krāsā. Interesi raidē pagošo gadu Rēzekņi notiekušo akcija apceļo apkort Lubānis azaram, parodēt retro tehniku cilvēkiem, ar kaidiem brauko mūsu tāvu dziedi. Jaguars ir 77. Gada, īpašnīgs ir pirmais bijis no Austrijas, jau 1980. Gadā mašinā jau bija gan elektriskie lūgi, elektriskie siedekļi, kruiz kontrolis. Šis ir mans šudindīnes auto, VAS 2101, jeb kapeika saucamo, 79. Gadā. Atbraucis, protams, no Lītuvas. Vietējie iedzīvotāji un viesi iespēju nofotografēties pie kādas no automašīnām vai motocikliem garām nelaiž, jo ikdienā tik vecus un labi koptus spēkratus uz ielas bieži nevar redzēt. Entuziasti no Preiļiem, Kārsavas, Balviem un citām Latgales vietām atzīst, ka tas tāpēc, ka retro uzturēšana aizņem daudz brīvā laika un prasa lielus ieguldījumus. Labi, lai, ja daboja vēsturisko spēkrata statusu, tas nodoklis ir mozoks, bet vienalga tos izmaksas un degvīles patēriņš ir tikai cilvēku i sava prīkapietas. Rezervas daļas vispār tagad nav. Mēs sūtam no Krievijas, no Eiropas. Nu, es divas stundas atpakaļ tikai pabeidu savu tehniku. Nu, kā var pateikt, na kalienkach es viņu uztaisīju un atbraucu šeini. Tā ir kaifs. Retro auto un moto apskata ir arī viens no centrālajiem Lūznavas muižas atvērto durju dienu pasākumiem. Tās Latvijas pilīs un muižās notiek pirmo reizi un ar saukli apmeklēsim Baltijas muižas, svinēsim kopā, ieskandina īpašu akciju. Baltijas valstu akcija apceļot Baltijas pilis un muižas, kurā pīsadola 131 muiža kūpumā. Visaktīvoko ir Igaunija, kurā itai akcija ir pīzateikuši 55 muižas, Latvijā 45 un Lītuvā 31. Idejas iniciators par to, ka pilis un muižas jāapceļo retro spēkratos, Jāzebs Buļs ir arī pirmais, kurš Lūznavā saņēma akcijas dalībnieka pasi un zīmogu. Turpmāk retro entuziasti viesosies vēl vismaz četrās vietās – Preiļu pilī, Ārendoles muižā, Krustpils un Vērakļānu pilīs. Savukārt muižas un pilis visā Baltijā akciju noslēgs 16. Septembrī. Ausmas Prukta, Vitālijs Duderenoks, Latgales reģionālā televīzija.